Nu, labrīt, dāmas un kungi! Pirmdien, 3. augusts, un tieši šodien mēs beidzām mūsējo triecienu plānu Latvijas ekonomikas attīstībai. Mēs, es varu sakot, no piekdienas mēs pastiprināt studējām Latvijas ekonomiku. Tiešām mēs iznesām uz saviem pleciem titānisku darbu. Es gribu pateikt paldies savam ministra kabineta locekļiem. Ja, nu, kā parasti saku, šajās visās ir. Paldies visiem, bļaļ, iet nahuj, bļaļ. Paldies maniem puikām, kas man palīdzēja, kas palīdzēja visai Latvijai, jo piekdien lasījām, kad var sakot, kad Eiropas ekonomikā tajā skaitā Latvijas ir tāda recesija sākusies. Jā, recesija, mēs nevaram saprast, kas tas pa vārdu, bet nu tad Pēteris diezgan precīzi viņu noformulēja, ka tas ir dirsā, jā, nu, ka Eiropā ir dirsā un Latvijā tajā skaitā. Un, protams, mēs visi esam patrioti, mēs visi staigājam, bļaļ, ar uztetovētiem ausekliņiem, bļaļ. Mēs esam Latvijas patrioti, mēs, bļaļ, esam gatavi, ziedot nedēļas nogalu vienkārši, lai celt Latvijas ekonomiku, ko mēs arī darījām. Un es gribu pateikt paldies arī tiem ārzemniekiem, kas netīžām ieklīd manā dārzā, jo viņi arī palīdzēja. Nu, cik viņi spēkos, es saprotu, nu, viņiem tā kā Latvija, nu, nav sirdī Latvija, un tad tu, ja tas tev nav dziļa sirdī, tad tev ir mazliet vienaldzīgi, bet viņi darīja, ko varēja, puikas, es tiešām noņem cepuri jūs priekšā, jo tiešām viņš saka, what's happened, why you are looking so, you know, so, kā tu saka, nu, why are you so fucked up, viņa kaut kā pieklājīgāk pateicu, vai es neatceros. Es saku, because we are in very, very situation, which could be described as pizdiec, jā, un viņš saka, kas ir pizdiec, nu, tā es pateicu, to, nu, to jau viss zin, jā, ka, nu, tas ir very difficult situation without any possible solution. Un tad mēs pisām ogu, mēs studējām ekonomiku, cik mēs varam, dārgie cilvēki, jūs nevarat iedomāties, mēs studējām. Ei, tu dirst! Vienīgi, kas nepārdomāts, es uzreiz gribu pateikt tagad, kad pēc 10:00 vakarā tu nevar studēt Latvijas ekonomiku. Jā, nu tas ir kaut kādu valsts ienaidnieku nolemts, un tas ir jāmaina, tāpēc, kad patiesībā tas nav nekas slikts, jo pēc 10:00 mēs studējam privāto mazo biznesu. Mazo biznesu mēs zinām Liepāji vairāk mazie biznesu, mēs viņus nu, gājām, studējām un tā. Nu, tad viss kārtībā, protams, bļaļ, ko sūdīgi. Protams, bļaļ, nu jāņem vērā, kad ļoti daudziem cilvēkiem ir pretenzijas pret Latvijas Republikas veiksmu stāstu un tā, un viņi darīs visu, lai jūs novilkt no ceļa, visu, jā, nu tie ir nelabvēļi, un ja tā pavisam godīgi man sāk izstīties, ka manie lauveni arī kaut kādu no pretējās nometnes, jā, jo ir ļoti daudz negāci, ir ļoti daudz neizpratnes, un zin kā, nu, trūkst izskaidrojošo darbu, es arī atzīstu savu vainu, protams. Nu, tad, tur tev laika kaut ko sat strādāt, bļaļ, pīderās atceries, ka tev pirmdien uz darbu, tu tā cilvēkiem strādā pēc peregāra kaut ko, bļaļ, aizai nomazgājas, un tā, es saku, es Frants pirmais līnijā zina zaldāt pēc Hugo Boss smaržo, bļaļ, nē, viņi cīnās, viņi visu sevi ieliek, nu, tā kā visu dvēseli liek iekšā ierakumā, bļaļ. Nu, tad kaut kā tā, jā, varat sakot, cīņa beigusies, nu, cik mēs varējām, mēs tiešām ļoti, es uzskatu, ļoti lielu Artavu iedevām iekšā, un tagad es vēl, nu, mēģināju dot Artavu arī, zin kā, nu, lai ceļiem arī kaut kas tiek, braucot uz darba mašīnu, bet, nu, nevienam nebija interesi, jā, ne te radar, ne te vīrieši kaut kādu uniformās. Kaut kā tā, jā, ar visu to es gribēju teikt jums veiksmīgu nedēļas sākumu, un lai jums viss šitā nedēļa, nu, tā kā, lai dieviņš iet pa priekšu un rožalapiņus kā aizvārts, nu, lai viss ir labi, jā, viss ir labi, un tad mēģinam tik no recesijas ārā atkal, nu, gaidam nedēļas noga, un tie, kas var lūdzu, daudziem atvaļājums, es zinu, bļaļ, suka, nedirs, ka tev tagad ir kaut kas darāms, tev tur dārs jārauk, vai kaut ko nevajag dirs, mums visiem kopā tagad jāuzmetās, mēs visi kopā to varam, metamies virsū,
Es mēģināšu novilkt šodien un arī lēnā garā sākšu celt ekonomiku. Jā, jau principā pirmdienas vakarā tad neoficiāla informācija, ka var jau sākt gatavoties nedēļas nogalē. Un celsim, cik varam, jā, jo nedēļas nogalē es atkal metīšos viss sirdi iekšā šajā te ekonomikas atlapšanas plānā un tā, bet, nu, lai jums jauka nedēļas nogal, mēs visi kopā atkal padarīsim Latviju, make Latvija great again, jā, pīsiņš visiem turamies, bļē, tu dirbs kāds, nu, bļē, sušņiks, jop, labi, davai.